Valsts darba inspekcijā valda dziļš nihilisms. Šai valsts iestādē ir dziļa vienaldzība pret darbu, pret šīs iestādes pienākumiem un vispār pret pasauli kā tādu. Ja mēs ieskatāmies valsts darba inspekcijas mājaslapā, papētam, kādi ir šīs inspekcijas uzdevumi un pienākumi, tad mēs skaidri redzam, ka viņi ņemas dažādām sfērām, bet viena no šīm sfērām tik tiešām ir arī saistīta ar darba drošību. Šīs iestādes pārstāvji kontrolē to, vai tiek ievēroti darba drošības noteikumi, un ja notiek darba drošības pārkāpumi un to izraisīti negadījumi, tad šī iestāde arī izmeklē šos negadījumus. Un darba drošības pārkāpumiem tieši saistībā ar slepkavu Viktoru Aihmani ir šai kanālā ticis runāts jau samērā daudz, jo nu, viņš noslepkavoja bērnu, un par to līdz šai dienai viņš nav atbildējis. Ar to tiesas procesu, protams, līdz šim brīdim arī nekas nav virzies uz priekšu. Un, protams, arī rodas jautājums, kāpēc nebija pie viņa iepriekš kontrolas saistībā ar darba drošību. Viņš tad neapbraukā uzņēmumus un nepaskatas, kas tur notiek. Jo nu, tie masīvie darba drošības pārkāpumi jau bija iespējami tikai tāpēc, jo ilgus gadus neviens kontrolieris tur nebija bijis. Varbūt, ja kāds kontrolieris tur bija pabijis, tad viņš tur atbrauca, saņēma naudas aploksni, neskatās, ne vienkārši paņem aploksnīti ar naudiņu un brauc prom. Jā, viens no šiem variantiem. Un, protams, ir grūti izzināt, cik bieži viņi brauc uz uzņēmumiem, kā viņi tur lietas kontrolē, un kā šī iestāde pēc savas būtības strādā. Bet ir viena tāda ļoti viegli pārbaudāma joma, ļoti caurskatāma joma, ko pilnīgi jebkurš var pārbaudīt. Un šī joma ir darba sludinājuma, jeb vakances. Likumā ir noteikts, ka vakancēs ir jānorāda atalgojums. Un dažādos vakanču portālos var samērā viegli, jebkuram brīvi pieejam, paskatīties, cik tad vakancēs ir šie darba piedāvājumu atmaksas informācijas sniegšanas pakalpojumi un pienākumi izpildīt, un cik vakancēs no otras puses atkal šis likums ir ticis pārkāpts. Un es līdz šim apskatīju tikai Dobeles rajonu vietnē ss.lv, un šim reģionam bija aptuveni 40 vakances. No šim 40 vakancēm es ātri visas, kā lai saka, apskatot, secināju, ka no šim 40 vakancēm aptuveni 48 ir bez norādīta atalgojuma. Un attiecīgi 8 vakances pārkāpja likumu. Tātad, nu, faktiski katra piektā. Un šāds solis pirmkārt pilnībā atspēko jeb kādas runas par to, ka Latvijā būtu kaut kāds darba roku trūkums, jā, ka darba spēka tirgus ir izsmelts, kaut kas tāds. Jo tas pavisam skaidri ir mīnus uzņēmumam. Uzņēmums, kurš ieliek vakanci un nenorāda atalgojumu, pārkāpja likumu, un jau no paša sākuma sevi jau pozicionē kā tādu greizu, šķību, nepārāk legālu kantori, kur
iespējams būs visāda veida krāpšanās, visāda veida šmaukšanās. Un ja būtu tiešām tāds, nu, darba roku trūkums, ja trūktu darbinieki, tad neviens uzņēmums to nedarītu, jo nu, vienkārši tas ir mīnus. Un cevišķi tādā vietnē kā ss.lv ir jau jāmaksā arī par tiem sludinājumiem. Viņus jau nevar likt pa velti. Tā kā uzņēmumi maksā naudu, lai ievietotu tieši tur savu sludinājumu, un tik un tā viņi pārkāpj likumu. Jo vienkārši tik daudz strādāt gribētāju, ka viņi var atļauties degradēt savu vakanci un acīm redzot vēl ar vienu gana cilvēku nāk un piesakas, jo savādāk viņi tomēr to kļūdu izlabot un izmainīt. To aptuveni 40 sludinājumu apskatīšana man arī neprasīja īsti daudz laika. Tā lielākā laika daļa aizgāja tiešām dokumentu sastādīšanā, jo nu, es visu tā zolīti ar e-parakstu gribēju izveidot, lai darba inspekcija tiešām kaut ko dara ar to. Ja, un, protams, šeit skaidri izceļas, ka viņi paši tādas profilaktiskas pārbaudes tai vietnē nav veikuši. Nekad nav veikuši, jo nu, tiešām kaut kādu 10 minūšu laikā bija iespējams atrast virkni ar vakancēm, kuras pārkāpa likumu. Un tas tiešām ir nu, iespaidīgi, ka katrai piektai vakancē nav norādīts atalgojums. Ja? Tātad šāds stāvoklis ir spējis izveidoties tikai un vienīgi tāpēc, jo nav bijušas nekādas kontrolas, un arī uzņēmēji acīm redzot nemaz nebaidās, ja, ka viņus pieķers, veicot šādu likumu pārkāpumu un uzliks kaut kādu sodu. Savādāk tik daudzi neveiktu šāda veida likuma pārkāpumu. Un tas no dien ir nihilisms. Nihilisms ir tāda attieksme, kura valsts iestādē nevajadzētu pastāvēt. Nihilisms ir atbilstoši Wikipēdijā filozofiska doktrīna, kuras pamatā ir negatīva attieksme pret vispār pieņemtajām morālas normām, sabiedrības tikumiskajām vērtībām, koncepciju, dzīvesveidu, tā visa noliegums. Nu, jā, tas valsts darba inspekcijā tā tiešām ir. Tā ir reālā dzīve, tā viņiem ir ikdiena. Un saistībā ar šo rakstu ir arī ieliktā glazna, kura saucas nihilists. Un šai glaznā mēs varam redzēt kundzīti, kura tā gulšņā uz siena čupas. Un faktiski tā ļoti līdzīgi, manuprāt, arī notiek tie darba procesi valsts darba inspekcijā. Viņi tur kaut kā gulšņā nīkuļo un faktiski darba drošība ir ļoti, ļoti sliktā situācijā. Jo nesen siežetā es arī jau izcēlu to, ka nu, atbilstoši uzņēmējam un viņa prezentācijai uzņēmēja sanāksme Latvijā ar darba drošību ir pavisam, pavisam čābīgi. Ja būtu adekvāta kontrola, nopietna kontrola un nopietni sodi, tad droši vien situācija būtu labāka. Bet, nu, ja tu gulšņā visu dienu šitā apkārt, varbūt pa vidam vēl kādu kafīņu padzer, bet pa lielam nīkuļo nevis strādā, tad, protams, ar darba drošības situāciju nevar būt laba. Un, protams, man ir grūti komentēt to, kā izskatas reāla šo darbinieku ikdiena. Varbūt šai darba inspekcija arī strādā ļoti nedaudzi ierēģi, jo viņiem vienkārši nav fiziski iespējams izkontrolēt. Tāda iespēja pastāv.
Bet nu, šī plašā darba sludinājuma izplatība, kuros nav norādīts atalgojums, kas ir skaidrs likuma pārkāpums, ko jebkurš var piefiksēt, jau izceļ, kad ir dziļa vienaldzība pret darbu. Dziļa vienaldzība. Un attiecīgi es cenšos arī paskatīties, kā lietas notiek, ja viņiem iesniedz iesniegumu pa likuma pārkāpumu. Nu, vakar es iesniedzu 3 iesniegumus, tos 2 ar brīksnu, ko es jau iepriekš stāstīju, un vēl vienu citu. Šodien tie bija 5 iesniegumi. Šovakar tie sludinājumi, kā stāvēja tai portālā, tā arī stāv. Tur pilnīgi nekas nav mainījies. Varbūt kaut kādā veidā viņi sāks rēķēt. Es jums par to, protams, stāstīšu. Bet mana ideja ir, kā pretspēku šim dziļam nihilismam katru dienu nosūtīt kādu saujiņu ar iesniegumiem saistībā ar darba algu nenorādīšanu. Ja es pa Dobeles rajonu, jeb Dobeles novadu, ss.lv1 atradu 8 sludinājumus, kuri pārkāpa lika, jeb katru 5, tad meklējot pa citiem reģioniem, es droši vien arī atradīšu gana, un nu, tad kopā mierīgi salasīšu vairākās simtu. Redzēsim, kā viņi strādā, bet nu, tas nav labi, kā viņi veic savu darbu. Tā ir faktiski valsts amatpersonas bezdarbība. Ja? Un no otras puses, protams, arī likumdevējs ir atstājis likumā robu, kuru būtu ļoti vieglas aizpildīt. Proti, tai likumā būtu varējuši viņu ierakstīt, ka portāliem internetā, kuros ir iespējams izvietot darba sludinājumus, atalgojumam ir jābūt obligātam lauciņam. Katrs cilvēks, kurš jelkad ir aizpildījis kaut kādus interneta formulārus, zin, ka pastāv tāda lieta, kā obligātie lauciņi. Ja tu neaizpildi obligāto lauciņu, tad tu nevari virzīties tālāk. Bet gan nāk paziņojums, vajag aizpildīt obligātos lauciņus. Kaut ko tādu implementēt būtu ļoti vienkārši. Man arī tiešām nav izpratne, kāpēc to informāciju pa darba atalgojumu vajadzētu slēgt. Es fundamentāli iestājos pa caurskatamību, arī pa daudz apjomīgāku publiskošanu no valsts ierēķinu atalgojumu datiem. Es vēlos pat, lai valsts ierēģiņiem, kuriem ir lielas algas, tiktu publicēts, nostrādātu stundu skaits. Bet, nu, šāds likums pēc savas būtības ir pareizs. Manuprāt, viņu vajag ievērot. Katrā ziņā, ja man ievēlētu Saimā, tad es viennozīmīgi ierosinātu likuma tekstu, kurš noteiktu, ka nu, ir jābūt šādam obligātam lauciņam ar atalgojumu norādīšanu, un cevišķi, ja šis pārkāpums tomēr ir ticis veikts, un tāda veida sludinājums ir ticis izvietots internetu portālā, kur tiek piedāvāti sludinājumi, vai piemēru arī nodrukāts avīzē, tad tai platformai ir jānes puse no naudas soda. Tātad par tādu pārkāpumu, ja uzliktu kādu naudas sodu, pusi būtu jāmaksā tam uzņēmumam, kas nenorādīja atalgojumu, bet otra pusi būtu jāmaksā tam portālam, vai varbūt avīzē, ja tas nodrukāts avīzē, par to, ka viņi pieļāva šādu lietu. Un ar tādām izmaiņām likumā ļoti ātri situācija izmainītos. Jo ja tas sākt finansiāli sist pa portālu kabatu,
tad viņi ļoti ātri veiktu šo ļoti nelielo un niecīgo izmaiņu, un lietas tiešām ātri tiktu sakārtotas. Paldies, ka skatījāties!